Re, viss ēters ir te! Kompromiss, ko raksturo piekāpšanās vai tomēr būtisks panākums sarunās starp 27 Eiropas Savienības valstu vadītājiem. Šāds vaicājums rodas, domājot par Eiropas Savienības līderu, naktī panākto vienošanos aizliegt 2/3 no Krievijas naftas importa. Pret Eiropas komisijas ierosinājumu pilnībā pārtraukt Krievijas naftas importu iebilda Ungārija. Taču vairāk šorīt par tā dēvēto 6. Sankciju paketu mums varēs pastāstīt mūsu kolēģi Ilze Nagle no Briseles. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt! Ilze, kā tu teikt, vai vienošanās par naftas embargo, lai arī ar atkāpi no iecerētā, tomēr tiek vērtēta kā vienošanās, kas jau ir kā panākums, vai tomēr nu, tāds zināmas nezinu, bažas, par ko arī nožēla izskan? Nu, droši vien gan viens, gan otrs, jo diplomāti cīnījās gan arī mēnesi, lai panāktu tiešām pilnu aizliegumu, bet Ungārijas un arī Slovākijas un Čehijas intereses neļāva pilnībā atteikties no Krievu naftas, un šobrīd tas priekšlikums, par ko ir vienošanās, principiāli ir vienošanās par šo te 6. Sankciju kārtu, un tā paredz tiešām atteikties no 2/3 no Krievijas naftas, un tā ir nafta, kas ienāk Eiropā ar kuģiem, tā nafta, kas ieplūst pa cauruļvadiem, tā pagaidām turpinās. Jāteic gan, ka realitātē tas būs nevis 2/3, bet vairāk Krievijas naftas, kas tiks apturēta, tāpēc, ka arī Vācija un Polija, kas arī saņem Krievu naftu pa cauruļvadiem, brīvprātīgi no tās atteiksies. Tā kā tad mums paliek tikai tiešām šī te nafta, kas nāk pa cauruļvadu Družba, pa šo te dienvidu atzaru, kas tad iet uz Ungāriju, Čehiju un Slovākiju. Un naktī notika arī preses konference, un Eiropadomas prezidents Charles Michels tad arī apkopoja un teica, ka tad tūlīt tiek apturēti 75% Krievu naftas, kas ienāk Eiropā, un tad līdz gada beigām 90%. Un tad tas, kas paliek, tad tā ir tiešām nafta, kas pa cauruļvadiem iet uz Ungāriju, Čehiju un Slovākiju. Bet viena lieta ir nafta, un tas ir diezgan labs sasniegums, un, protams, arī šajā te 6. Paketē ir arī citas lietas, kā, piemēram, no SWIFT atslēgt lielas trīs bankas, arī vislielāko Krievijas banku, Sberbanku, un arī, protams, aizliegums trim lielajiem televīzijas kanāliem, kas ir Krievijas propagandas kanāli. Un tāpat tas ietekmēs arī kuģu satiksmi, tāpēc, ka būs aizliegums Eiropas kompānijām apdrošināt Krievu kuģus, un tas apgrūtinās, protams, arī Krievijai iespēju pārvadāt kādus jūras pārvadājumus. Kolēģi? Jā, Ilze minēja, ka arī Vācija ir paudus gatavību atteikties no Krievijas naftas, bet mēs labi zinām, ka Vācijai, protams, tā ir ārkārtīgi svarīga gan rūpnieciskiem procesiem, arī citiem. Vai Vācija ļauj arī nojaust, kad tā varētu atteikties no Krievijas naftas? Jā, nu šobrīd Vācijas kanclers arī teica, ka uz šo brīdi ir viena rūpnīca, kas atrodas netālu no Berlīnes, kas strādā ar Krievu naftu, un šī rūpnīca ir tā uzbūvēta, ka Krievu nafta atšķirās no Arābu naftas, piemēram, jo Krievu nafta ir smagāka. Tāpēc daudz rūpnīcas, kas strādā ar Krievu naftu, viņām nav tik vienkārši pāriet darbā ar citu naftu, kā, piemēram, ar Arābu naftu. Tāpēc viena rūpnīca pagaidām vēl ar šo naftu darbojās, bet nu, viņi ir samazinājuši atkarību no Krievijas naftas no kādiem 30% iepriekš tagad uz 12%, un viņi cer, ka līdz gada beigām tad izdosies arī tikt vaļā no šiem 12%. Tā kā priekš Vācijas, es domāju, tas ir diezgan ātrs un labs panākums. Savukārt, ja runāju par Ungāriju, tad varbūt pāris vārdos, vai kaut kādas no vēl tās piegludināšanas ir bijušas nepieciešamas, lai nonāktu pie šī kompromisa, vai tomēr tas bija no tāds, arī respektīvi, Ungārijas puse ir palikusi apmierināta ar šo lēmumu, vai tur vēl kaut kādi asumi tagad Eiropas Savienības valstu līderu starpā saglabājas? Nu, asumi naktī bija jūtami dalībvalstu līderi šajās diskusijās, starp Polijas premjeru un Ungārijas premjeru. Tur diskusijas naktī bija augstos toņos, bet tas, ko šobrīd līdz galam, es vēl nevarēšu izstāstīt, vai Ungāri ir dabūjuši šo te drošības apsolījumu, ja gadījumā kaut kas notiek šiem naktas cauruļvadam, vai tad viņiem kāds dod tiesības kaut kā citādāk pirkt Krievu naftu. Bet Ungārija ļoti konsekventi šajā pozīcijā nostājās, pieprasīja arī milzīgu naudu no Eiropas, lai atteiktos
no krievu naftas. Tā kā šobrīd viņiem nu, šāda nauda netiks dota tik liela, kā viņi prasīja, bet nu, tad arī pagaidām. Bet jāsaka arī vēl šis te caurļvadu izņēmums no sankcijām, tas ir tikai pagaidu. Tā kā, ies laiks, mēs arī sapratīsim, cik ilgā laikā, tad arī šīs te naftas cauruļi tiks iekļautās, ja redzot kaut kad sankcijās. Kad tas būs šobrīd, to vēl neviens nevar.